Un arī šajā rītā debesis lielākoties ir apmākušās galvenokārt valsts dienvidos novērojami sīki nokrišņi, bet tā kā pūš lēns līdz mērens mainīga virziena vējš atsevišķās vietās arī sabiezējusi miglu un dūmaka. Šajā rītā gaisa temperatūra valsts rietumu un centrālajā daļā svārstās ap plus 6 plus 8 grādiem, bet vēsāks ir valsts austrumos. Tur temperatūra vien ap plus 4 plus 6 grādiem. Arī galvaspilsētā šodien ir iespējami sīki nokrišņi. Tāpat kā arī citviet Latvijā, bet, kā jau minēju, tas būs galvenokārt lietus. Debesis lielākoties aizklās mākoņu un šodien maksimālā gaisa temperatūra Latvijā svārstīsies no plus 4 grādiem Latvijas austrumos līdz pat plus 10 grādiem vietām Kurzemē. Un arī dienas laikā vējš vēl aizvien būs lēns līdz mērens un pūtīs no austrumu puses. Bet prognozes liecina, ka turpmākajās dienās kļūs vēsāks un jārēķinās, ka nakts un rīta stundās uz atsevišķiem ceļu posmiem var veidoties aplodojums.